Re, viss ēters ir te! Viens no skanīgākajiem un ģimeniskākajiem Ziemassvētku konceptiem solās būt ikgadējais Sniegavīra ekspress. Par koncertu šajā rītā mums pastāstīs mūziķe Kristīna Prauliņa ar grupu Very Cool People. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Very cool! Labrīt! Very cool! Very cool. Es saprotu, ka koncerts būs tāds izteikti, nu, izteikti ģimeniski draudzīgi Ziemassvētcīgs. Un ģimeniski ballīgs. Jo, svarīgs aspekts. Būs soul un funk mūzikas ietvaros koncerts, un viņš būs jautrs, tā kā var droši lekt augšā no krēsliem un tas trakot. Tas pat ir ieteicams. Jā, dejot līdzi, un divreiz to varēs darīt gan vienos, gan 5.25. Decembrī. Koncertā, mēs saprotam, Ralfs Seilants arī piedalās. Jā, bet jā. Bet šorīt guļ laikam, jā? Nē, lai viņš vienkārši, viņam tur ir... Strādā. Strādā, saņo dāvanas. Kā ir tā noskaņa, izklaidējoša, ģimeniski, Ziemassvētcīga? Tā ir tā galvenā, ko arī tas atnācējs sajūtīs, izjūtīs? Es domāju, ka noskaņas tur var saņemt diezgan dažādas. Kāds pat varēs atrast savu sentimentālo notu, ja vēlēsies. Bērniem noteikti arī iespēja ir padancot. Un atkal kādam citam varbūt soul mūzikas mīļotājam. Tas atkal būs tāds unikāls veids Latvijā paklausoties šo mūziku. Tā kā, zināju, šie skatītāji varbūt ļoti dažādi. Jums arī līdzīgi kā daudziem citiem māksliniekiem. Pirms Ziemassvētku laiks ir tāds, ka slapja mugura. Nu, jā, dažādi. Mēs arī šogad izlaidām 4. Gadu jau rīkojam šo pasākumu un izlaidām arī albumu Snowman's Express, kas ir, jā. Jūsu rokās. Jā, paldies. Jūsu rokās. Paldies. Ierakstījām no katru gadu mums mainās šī programma nedaudz, un tad ir tā kā the best, labākais no... Izlase. Jūs, mīļie, nu tā neniknojās par to jūsu darbu šajā laikā? Viņi jau arī nāk kaut kur līdzi. Pieredušie. Mazais ķipars viens bijis redzēja. Jā, jā, jā. Viņš arī līdzi. Ienāc te pie mums. Tas ir Markus, tas ir Māra dāls. Viņš mums ik pa laikam braukā līdzi, gan uz tūrēm par Rumāni. Jā, pārējie tur mūsu visi vecāki tur aizskatos. Tas ir spildes piemērs, ka nāk līdzi, vai ne? Jā, jā. Bet šis Ziemassvētku laiks, labi, bez tā radošā procesu un bez tās darba, ko jums pašiem tas nozīmē, tā tīri cilvēcīgi? Tas ir, sanāk to brīnumu sajust, vai sanāk daudz muzicēt un būt tajās muzikālajās svētnostās? Nu, tas ir tas brīnums. Tas ir tas brīnums, jā? Jā, nu. Ir dažādi, ir bišķiņ grūtāk man personīgi atrast tādu kaut kādu mieru un fokusu varbūt tajā svētku laikā, bet es domāju, ka Ziemassvētku lielā mērā ir par kopā būšanu. Un mēs esam kopā jau, nu, kādu laiku jau, un mums jau patīk. Dzimšanas diena ir 24. decembrī. Man arī dzimšanas diena, tā kā ballīte arī ir liela daļa no svētkiem. Starp citu, vēstuli Ziemassvētku vecītiem vēstulis jau sarakstītas? Protams. Protams, jā, jūlijā jau. Ko palūdzēt? Very cool presents. To nevar teikt. Very cool presents un jauna albuma. Īstenībā bija tā, kad mēs arī mēģinājām šim albumam un ieraksts procesu notika jūlijā. Tad un mums telp tā, tur vaļā durs. Tas visi, būt jocīgi, ne? Un visi smējās, Džeki, tur spēlē Ziemassvētku dziesmas ārā plus 30. Peldenais. Labi, nu, es saprotu, ka būs arī mūzika šorīt. Jā, protams. Kā vienmēr. Un mēs dejojam arī šodien, vai ne, līdz? Baigi kautrīgā samaga. Kas zina? Laižam vaļā! 1, 2, 3. Merry Christmas, baby, you sure to treat me nice. Buy me a diamond ring for Christmas. I feel like I'm in
y'all. Santa is good old presents for my baby and for me. Oh, Merry Christmas, baby. Sure did she cry. Tas varētu skanēt jūlija vidū. Tiešām. Vai ne? Man ienāca arī prātā tas, ka tur bija tie vārdi, ka nu, Santa laidās lejā pa skursteni. Mm-hmm. Un labi tiem, kuriem mājās skurstens nebeidzas apkurskatlā. Vai ne? Tiešām. Bet kamīnā, kas nekurās. Bet man tiešām parādījās vēlme piecelties naktī un iet viņu ieraudzīt. Ceru, ka viņš tad pie manis atnāks. Tad mums izdevās. Super. Jā, man, Tā mūzika dar brīnums. Un man ir 30. Jā. Paldies, ka bijāt ar mums. Paldies jums. Paldies.